Zaļo un zemnieku savienības ietekmīgais politiķis Viktors Aihmans un viņa dēls beidzot ir tikuši atzīti pa vainīgiem un viņiem ir ticis uzlikts sods. Kopā tie ir 60 tūkstoši eiro. Četros dažādos ziņu portālos tika publicēts raksts saistībā ar šo tiesas spriedumu un visi šie raksti atsaucās uz Leta kā avotu un viņi pēc satura visi ir stipri līdzīgi vai pat identiski. Visos rakstos ir teikts, ka viens no apsūdzētajiem ir saņēmis 20 tūkstoši eiro sodu un otrs ir saņēmis 40 tūkstoši eiro sodu. Bet nevienā rakstā netiek atklāts, kurš tad konkrēti ir saņēmis tos 20 tūkstoši un kurš saņēmis 40 tūkstoši eiro sodu. Papildu tam netiek arī atklāts, pamatojoties uz kura panta tad tika pieņemti šie notiesājošie lēmumi. Manis izteiktais apgalvojums, ka Zemgales rajona tiesa no Aihmaņa kunga tiek uzpirkta, izrādījās pareizi, jo sākotnēji tā pirmā instance, proti Zemgales rajona tiesa, secināja, ka viņi ir pilnībā nevainīgi. Aihmaņus pilnībā attaisnojošais lēmums gan no valsts apsūdzības uzturētāja tika pārsūdzēts Zemgales apgabaltiesā, un šī pārsūdzēšana bija veiksmīga. Diemžēl rakstā arī netiek atklāts, kurā datumā tad Zemgales rajona tiesa pieņēma šo attaisnojošo lēmumu un ar kādu pamatojumu šī tiesa nonāca pie šāda secinājuma. Tikai vietnē jauns.lv tiek pieminēts, ka Viktors Aihmanis pirms tam ir bijis Tobeles novada domes deputāts. Visos pārējos rakstos viņa saistība ar politiku tiek pilnībā noklusēta un arī jauns.lv rakstā netiek pieminēta viņa ilgadējā politiskā piedarība. Protams, varbūt viņš jau ir izlēmis izstāties no politiskās partijas ZZS, bet pēc šī nāvīgā negadījuma ilgus gadus viņš bija Dobeles novada domes deputāts, viņš ieņēma augsta ranga pozīcijas, viņam bija liela politiskā ietekme. Zaļo un zemnieku savienība stāvēja kā kolektīvs aiz viņa un it nekādi nenosodīja viņa izgājienu. Manuprāt, piespriestais sods ir nesamērīgi maigs, jo pirmkārt Aihmanim finansiāli tas sods nav pārāk liels apgrūtinājums. No viena cita raksta saistībā ar šo tiesas procesu vietnē jauns.lv ir iespējams uzzināt, ka 18. Gadā viņš dividendēs no zītariem ir saņēmis 78 tūkstošus eiro. Šai rakstā nav nevārda par to, cik lielas dividendes vai cik lielu peļņu no visiem šiem biznesiem ir saņēmis viņa dēls. Tātad viņš viens pats pat to sodu varētu samērā mierīgi sekt, jo viņam gada laikā ir krietni lielāki ienākumi. Jau ilgstoši esmu apgalvojis, ka šī jaunieša bojāeja ir bijusi slepkavība mantkārīgā nolūkā. Un Latvijas Republikas krimināla likumā ir atrodama 12. Nodaļa, kurā runa iet pa novināvēšanu. Šeit, kā sods, tiek piedāvāts vai no mūža ieslodzījums vai brīvības atņemšana no 5 līdz 20 gadiem.
Krimināla likuma 117. pantā tiek uzskaitīti vairāki slepkavību pastiprinoši apstākļi, un vairāki no šiem apstākļiem tiek arī izpildīti. Tātad pirmkārt, slepkavība tikusi izdarīta vairāku personu dzīvībai bīstamā veidā, jo rakstā par tiesas spriedumu ir pieminēts arī kāds cits cilvēks, kurš ir guvis veselības bojājumus, kur ir pastāvējuši ilgāk kā 21 dienu. Ilgāk kā 21 diena var būt pat līdz šodienai. Ilgāk kā 21 diena var nozīmēt uz visu mūžu paliekoši veselības traucējumi. Kā pastiprinoši apstākļi ir vēl jāpiemina 9. punkts, 10. punkts un 12. punkts, jo šis jaunietis viennozīmīgi ir gājis bojā mankārīgu nolūku rezultātā. Aišmeņi vienkārši gribēja iekonomēt uz darba drošību. Pa cik Viktors Aišmenis ir uz apsūdzēto solu kopā ar savu dēlu Ervīnu, tad arī pavisam skaidri var runāt pa personu grupu. Un noslapkavotais no dien nav bijis pilngadīgs. Viņam bija 17 gadi, nevis 18 vai vairāk. Krimināla likums skaidri norāda, ka šādu pastiprinošo apstākļu esamības gadījumā minimālais cietumsots ir nu jau 10 gadi. Un ka pēc tam ir jābūt probācijas uzraudzības laikam līdz 3 gadiem. Un tiek pieminēta arī mantas konfiskācija. Ņemot vērā šo likuma tekstu saturu un klusēšanu pa tiem likuma pāntiem, zem kuriem Aišmeņi tika notiesāti, es uzskatu, ka arī šis tiesas spriedums ir bijis nesamērīgi maigs un neadekvāts. Aišmeņu notiesājošais spriedums nekādā veidā nav saistīts ar nonākšanu cietumā vai kaut kādu probāciju. Varbūt man vajadzētu šo lēmumu pārsūdzēt satversmes tiesā. Šādu iespēju vajadzētu apdomāt. Jo tas piespriestais naudas sots viennozīmīgi nav nekāds nieks, bet Viktors Aišmenis viens pats 18. Gadā vien dividendēs ir saņēmis krietni lielāku summu nekā tas sots pa viņiem abiem kopā. 78 tūkstoši eiro nu reiz ir krietni vairāk nekā 60 tūkstoši eiro. Un daudzi Latvijas iedzīvotāji būtu priecīgi, ja viņi varētu gadā dzīvot no 18 tūkstošiem eiro. Un realitātē ļoti daudz Latvijas iedzīvotāji pelna gadā uz rokas krietni mazāk. No otras puses, protams, gan es priecājos, ka ir vismaz kaut kāds notiesājošs spriedums, ka viņi nav tikuši cauri bez pilnīgi jebkāda soda, kas viņiem vismaz no Zemgales rajona tiesas puses, no pirmās instances, pat tika atļauts, un man personīgi, protams, arī tagad būs vieglāk, saistībā ar pret mani virzīto apsūdzību pa nepatiesu apgalvojumu saistībā ar Viktora Aišmeņa veikto slepkavību, jo nu ir reāls tiesas spriedums, uz kuru es varu atsaukties un ar kuru es savu pozīciju varu aizstāvēt. Paldies, ka skatījāties!